Lai gan ekonomika ir piebremzējusies, šā gada prognozes vairs nav tik drūmas kā iepriekš. Sāk parādīties optimisms, jo neīstenojās smagākie scenāriji, kāda varēja būt. Tā secina SEB bankas ekonomists Dainis Gašpuitis. Un tomēr šis gads būs ar augstu nenoteiktību. Gašpuitis norāda, vairāki riski ir mazinājušies, taču nav izzuduši. Ņemot vērā kopējo izaicinājumu, tādu klāstu apjomu, šis gads būs drīzāk par esošo sasniegumu, tādu noturēšanu kopējā ekonomikā. Ja? Un, pat neliels pieaugums, es teiktu, jau būs pietiekami labs sasniegums pašreizējos apstākļos. Un, tādā ziņā es teiktu, ka tās prognozes ir kļuvušas nedaudz optimistiskāks un visdrīzāk arī tie, kas prognozēja nelielu kritumu, drīzāk redzēs, ka Latvijas ekonomika uzrādīs nelielu, bet pieaugumu. Ekonomists brīdina, ka tuvojoties rudenim atkal var aktualizēties enerģētikas jautājumu, lai gan pašlaik tendences ir pozitīvas. Vienlaiks viņš norāda, ka inflācijas lēciens visticamāk ir piebremzējies un šogad tā nepārsniegs 10%.